Neticēsiet. Ar šo te. Davādi. Un Oskaram lido fīgls. Linda zvana. Līdz kaimiņa zvirbuļiem lodīt neaizlido. Spoilerai pa tiem konzerviem. Pareiza temperatūra un pareizs spiediens. Un tev nāk pretī dāma ar suni. Aicinām medībās. Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dombrovsku un Oskaru Treili. Šau garam! Ko, Indul, mēs varētu šodien sākt? Kāpēc ne? Kāpēc gan ne, draugi mīļie? 113. Nezinu, laimīgi vai nelaimīgi, bet toties. 113. epizode ir klāta un šodien viņa ir īpaša, jo šīs dienas podcastu vadīšu es un Indulis. Jā, beidzot man ir iespēja no kameras tās puses nokļūst kameras šajā pusē. Jā. Un skaitlis 13, ticiet vai ne, man ir laimīgs skaitlis. Un arī melni kaķi man nesveiksmi. Ne, noteikti, jā, cerams, ka Lindai arī, jo Linda, nezinu, diemžēl vai par laimi, ja kurā gadījumā Linda atrodas tagad Francijā, Šambūras pilī, jā, skaista vieta, ļoti nozīmīgs pasākums viņai tur notiekās, tādēļ, ja sanāks, ja mums sanāks, viņa mums pieslēgsies iespējams kaut kādā brīdī, un mēs tad iefilmēsim kopā ar viņu, bet tā kā nosacīta attālinātā versija, tā kā mēs parasti esam taisījuši tā saucamo hibrīdu versiju. Jā. Un tā viņa pastāstīs varbūt tās nedaudz precīzāk par to, kas tur noticis un kas tur notiek un kādēļ viņa vispārībā tur atrodas. Bet vairāk vai mazāk, man liekas, es saprotu, ka viņa ir medībās. Nu, katrā gadījumā viņas brauciens tur nozīmīgs pasākums. Saistīts ar medībām. Kā mēs sapratām viņai rītdien, šodien ir trešdiena, mēs rakstam CIA ieroči veikalā. Un rītdien viņai ir ļoti nozīmīga konference, kas noteikti ir nozīmīga ne tikai Lindai, bet visai mednieku saimē, es domāju. Un piekdien gan, laikam būs medības. Medības. Jā, tā kā šodien mēs parunāsim par to, ko tad Linda tur dara. Nedaudz pavisam. Ņemot vairāk, ka mēs atrodamies CIA ieroču veikalā, un šogad CIA ieroči ir ļoti nozīmīga jubileja. Tie 30 gadi, dargie draugi. Ja domājaties, 30 gadi. 30 gadi. Būs saruna ar kādu no CIA ieroči, tā teikt, cilvēkiem, nopietniem cilvēkiem, un parunāsim par to, kas tad notic šo te 30 gadu laikā un kas mūs sagaida turpmāk. Tad nedaudz parunāsim par toleranci attiecībā gan pret medniekiem, gan pret nemedniekiem, droši vien, vai ne? Jā. Un Indulis? Un nedaudz iezīmēsim kādu interesantu tēmu, par ko jūs varēsiet lasīt žurnāla medības šī gada pirmajā pielikumā. Par medījuma gaļas apriti, apstrādi. Šorīt no rīta biju ciemos pārtikas un veterinārajā dienestā un runājam par to, kāda tad medījuma gaļas apriti ir droša un kā nenodarīt pāri ne sev un ne savai ģimenei, ne draugiem. Kur tu biji? Pārtikas un veterinārajā dienestā. Ciemos pie dzīvnieku izcelsmes produktu ražošanas uzraudzības daļas vadītājas vietnieces Ilzas Plīkšas. Un mēs ļoti interesanti parunājāmies par šiem te visiem jautājumiem, kas saistīti ar medījuma gaļas apriti, medījuma gaļas drošu lietošanu, drošu pārstrādi. Un vislabāk man patika atziņa, ar ko tad sākās droša medījuma gaļas apstrāde, bet par to mazliet vēlāk. Šā garām jaktei būt. Runājam ar Plīkšas kundzi, ar ko tad sākās? Droša medījuma gaļas apstrāde. Nu. Un ar ko? Neticēsiet. Ar šito? Te. Kas tas ir parā? Un Indulis, tas ir... Jā, Oskar. Tas ir pneumatikas mērķis. Es te mazliet trenējos. Starp rakstīšanas reizēm un montāžas reizēm. Tā ir forša. Bet Plīkšas kundze uzsvēra, ka droša medījuma gaļas apstrāde sākās ar ļoti precīzu un ļoti pārdomātu tīru trāpījumu pa medījumo dzīvnieku. Davādi, tieši tādiem. Nopietni, tieši tādiem vārdiem arī Plīkšas kundze teica. Tad respektīvi mums vajadzētu arī padomāt par munīciju. Pat ne par munīciju, es domāju vairāk par... Nu, kur svina munīciju vai besviņu? Nē, Oskar, ne jau tīru tādā izpratnē, kad tur varbūt nav svina, kas, protams, svins ir kaitīgi un viss ir slikti. Arī! Bet arī par trāpījumu, kurš dzīvnieku tātad nonāvē ātri, efektīvi un galvenais, lai nav tā, ka viss, kas ir dzīvniekā iekšā, viss tur izšķīst un viss ir slikti. Jā, tādā veidā. Jā,
dzīvniekam vislabāk, ja dzīvnieks ir, kā saka, mierīgs, tiek izdarīts ļoti precīzi nāvējošs šāviens. Un tajā brīdī sākās šī te kvalitatīva gaļas apstrāde, jo tiklīdz šis trāpījums ir, nu, teiksim, Vēdera rajonā, vēl viskaut kur, kur nevajadzētu trāpīt, tā, principā, šī te jau varētu teikt medījuma gaļa tiek piesārņot ar visu to, kam tur nevajadzētu tur nonākt. Vēderi. Respektīvi, zaļais ir nav nemaz tik Jā, labs. Jo tajā zaļajā iekšā ir dažādi mazi mikroskopiski radījumiņi, kuriem nemaz nevajadzētu nonākt gaļā, kas šo te gaļu principā var diezgan veikli sabojāt. Un, un vēl interesanti šķita saruna par to, kad šī te dzīvnieka novērtēšana sākās vēl pirms ir izdarījis šis te šāviens. Medniekam ir jāsaprot, vai ir kādas anomālijas uzvedībā, vai ir kaut kas neparasts, kas varētu liecināt jau par nu, saslimšanām tālāk. Jo pēc tam jau, tad, kad dzīvnieks ir nomedīts, tad vizuāla apskate, tālāk jau, kad tiek veikta vēdināšana, pārbaudīts tiek vai nav kādi parazīti, un Oskaram lido fīgles. Nā, uzmaniet, kas zvana. Linda zvana. Iespējams, viņa pieslēgsies pie mums, bet es līdz atbildēšu. Nu ko? Lādē iekšā! Tā, draugi mīļie, Linda zvanīja. Iespējams, drīz viņa pieslēgsies. Tā kā, bet mēs ar Indulu parunāsim, turpināsim tālāk. Nu jā, tā tad nekvalitatīvs, neprecīzs šāviens piesārņo dzīvnieku ar tām baktērijām, kas viņa gremošanas traktā. Īsāk sakot, Indulu. Jāšā precīzi. Jāšā precīzi. Bet, Viss. Lai to padarītu, šo te darbiņu precīzi ir. Jātrenējas. Nu, un pneumatika ir viens no veidiem. Kā vislētāk to izdarīt un visefektīvāk, manuprāt. Jā, bet katrā gadījumā vajag trenēties ne tikai pa stāvošu, bet arī pa kustīgu mērķi, skrejošu. To var izdarīt šeit CIA ieroči, gan pneumatiskajā šautuvē, gan interaktīvajā šautuvē. Starp citu. Un paša pieredze uz savas ādas pārbaudītas darbojas ļoti efektīvi. Kopā ar treniņiem, kā saka, mājās, stacionāros apstākļos. Jā, jā, jā. Tas viss ļoti labi sekmē medību sekmes. Jā, starp citu varētu apstīties. Man liekas, Induļa Facebook kontā, viņš ir ielicis, man liekas, vienu postu, kurā ir, man liekas, tu biji salicis tur to, ja kur tas bija, tas bija tā pie tevis, jā. Viņš ir salicis mērķīšus, kā viņš šāva, sāka šaut, pēc tam jau bija kaut kādu mēnešu patrenējies, un tas tagad ir atkal. Un tur ļoti labi var redzēt, kā tā grupa tā no sākuma ir tā. Tā kā, ūdi ventilatorā. Jā, jā, jā. Jā, aptuveni. Pēc tam tas viss tā iet vairāk uz centriņu. Un te jau rekura rezultāti. Un tas jau faktiski nemaksā neko. Nu, īpaši, protams, priekšrocība tiem, kā privāta mājas, un kas to var izdarīt savā pagalmā šķūnītī. Jā, bet vienalga ir jāievēro drošība, jo ne, loģiski, var gadīties, kad tomēr kāda iemesla pēc netiek trāpīts pa mērķīti ar ložu uztvērēju. Tā kā jāpadomā, lai tomēr līdz kaimiņa zvirbuļiem lodīt neaizlido. Nu jā, bet trenēties var, un tā ir forša lieta, lai uzlabot savu šaušanas prasmes. Jā, bet kas attiecās uz medījuma gaļas apriti, noteikti gaidiet žurnāla medības šī gada pirmo pielikumu. Un tur visi... Pielikumā tas būs. Jā, tas būs pielikumā. Tas ir pielikumā, neaizmirstiet, šī gada pielikums žurnāla medības. Pirmais pielikums. Pirmais pielikums. Un tur būs viss sīks smalki aprakstīts, kā tad īsti ir ar gaļas konserviem, cik tie ir droši, kā ir ar gaļas uzglabāšanu un nodošanu desām, pelmeņiem. Tā, paspoilerē nedaudz. Nu, tā kas jau spoilerē? Nē, spoilerē pa tiem konserviem. Ir okay, ir droši? Nu, katrā gadījumā, ja mežacūka nav pārbaudīta uz trihinelozi, kas, protams, nav labais tonis nekādā gadījumā, tad šīs te medījuma sagatavošana konservos ir viens no drošākajiem variantiem. Tomēr. Bet, ja rūpīgi tiek ievērot šo te konservu termiskās apstrādes procedūra. Pareizs autoklāvs. Pareizs temperatūra un pareizs spiediens. Nē, nu, teiksim, es nezinu, kā ir paštaisīta autoklāva, vai vajag nopirkt tādu rūpniecisku. Tu zini, Oskar, man ir paštaisīts autoklāvs, viss darbojās, termometrs, manometrs, un sekojam līdzi. Un vēl viena lieta, ko arī Plīkšs kundze uzsvēra, tad, kad tiek sagatavoti šie te konservi, lielāko daļu vēsumā pagrabā, divas, trīs buņģiņas uz ledusskapja augšā siltumā. Tāda testa gājiens. Ja šie uzpūšās, kaut kas procesā nav bijis pareizi, un tos, kas pagrabā,
nu, nekādā gadījumā nevajadzētu tomēr lietot, jo pastāv risks. Nu, kā tie kad iekšā var būt nu, ļoti, ļoti kaitīgi mikroorganismi ar ļoti, ļoti bēdīgām Oskara sekām. Jā, nu, protams. Jā. Bet, jā, meža cūkas un konservī viens no labākajiem salikumiem. Domāju, labi. Metāla buņģiņās parasti. Ok, uzrakstiet jūs savu pieredzi, kā jums klājās ar konserviem. Un kādu, varbūt, man pašam interesē, kādu autoklāvis varšāk izvēlēties, varot ierakstīt, kāda ir jums, paštaisīts vai rūpniecisks, un kur labāk to iegādāties tādām nelielām porcijām, man liekas, pašu vajadzībām. Pašu vajadzībām, jā, tieši tā. Ok. Nu ko, pārlādējam. Tā, Indule, ir viena šausmīgi interesanta lieta. Kas ir notikusi nesen, kā sociālajos tīklos, starp citu, jūs vēl nesekojat mums sociālajos tīklos, žurnāla medības, Facebookā, Instagramā, YouTube kanālā, obligāti to izdariet, jo tādējādi jūs uzzināsiet jaunumus par to, kas notiek Latvijā medību nozarē, jebkurā gadījumā. Jaunums, jūs uzzināsiet pirmie. Jūs uzzināsiet noteikti pirmie. Pirmie uzzinās tie, kas ir abonē YouTube kanālu, starp citu. Jā, bet tas ir cits stāsts, draugi mīļie. Drīzumā mums būs šodien, kad mēs ierakstam, šodien ir trešdiena. Trešdienā 6. Vakarā būs tiešraide un iespējams kaut kas interesants notiksies tieši tiešraides laikā. Bet, ko es gribēju pateikt? Mēs bieži vien nu, skatāmies, protams, kas arī notiek Facebookā, visur. Un ir cilvēki, kuriem satrauc mednieki. Ja, nu, teiksim, nemednieki, ja, kuri redz, ka mednieki kaut ko dara, nu, tas rada zināmu stresu un sastraukumu sabiedrībā. Un sociālajos tīklos ir bieži vien ir kaut kādi mums šķietami, varbūt tās nosacīt agresīvi kaut kādi ziņojumi, varbūt, ziņas. Varbūt pat neagresīvi, bet nu, neagresīvi, neziņas pilni. Neziņas pilni varētu nosacīt. Ja, dotajā brīdī, ka dāma Linda šādu te, es nolasīšu, ja, tā teikt, nedaudz no šīta posta. Viņš ir diezgan garš. Kā vispār vienam apzinīgam meža malā dzīvojošam ļautiņam ir iespējams uzzināt, vai šāvien tuvējā mežā piemājas krūmos ir legāls, vai tās ir malumedības. Kā noteikt, vai atrasties slazdi lamats ir legāli vai nelegāli? Kā atrast atbilstošā medību iecirkņu vadītājs, lai viņiem paziņot par iespējumu nelegālu aktivitāti viņu teritorijā, vai piemēram, piezvanīt medību vadītājiem, ja izrādās, ka esam nejauši nokļuvuši medību zonā un bail izlīst no krūmiem un tikt sajauktā ar šaujumo mežu dzīvnieku. Ja? Kā uzzināt, kas ir pie slazda atrasts plasmas ļeckas ar numuru īpašnieks? Nu, tas ir konkrēti viņas gadījums, ja? Tur mēs pastāstīsim, kāpēc tas ir tieši tā. Bet tie jautājumi cilvēkiem ir ļoti, ļoti, ļoti daudz. Ja? Kā viņi saka, tas viss izrādās tumšā zona, tā ir kā medību medīt vietējos cilvēkus, nevis dzīvniekus. Ja? Vai tiešām tas ir normāli? Kāpēc viss ar medībām saistītais tiek turēts noslēpumā? Un tur ir vēl ļoti daudz jautājumu, ja? Jo tur ir dāmai jautājums pēc jautājuma, kā atšķirt vienu no otriem, teiksim, ja runa par malu medniekiem un medniekiem, vai ne, kā oficiāli feini sadarboties un tā tālāk. Tā kā viņi saka, tāpēc pat būtu ar mieru kaut zobus griezdam, ja, bet ar oficiālajiem medniekiem sadarboties. Es domāju, ka sadarbība ar oficiālajiem medniekiem nebūs jādara griežot zobus. Ja veidojas savstarpējas labas attiecības, tas ir apusē izdevīgs pasākums. Jebkurā gadījumā, manuprāt, es arī pēc savas pieredzes varu teikt, ka pats galvenais jau ir normāla komunikācija. Tieši tā. Vienkārši normāla komunikācija gan ar cilvēkiem, vienkārši tev apkārt, gan ar medniekiem, mednieks ar nemedniekiem īpaši. Īpaši tajos brīžos, kad jūs, piemēram, ejat uz masta, un pretī nāk vienkārši cilvēks, kas pastaigās ar savu suni. Visam normāli. Man ir bijušas vairākas epizodes mūsu platībās, kad mēs burtiski, tiešām pa stīgu, tu eji virsū, un tev nāk pretī dāma ar suni. Ja, un tad ir, nu, viens tur kaut ko uzrūc, vēl kaut kas, un viņi tādā nesaprata, kas tur notiek, kaut kas. Viņi kā nāk pēkšņi kaut kādi šausmīgi oranģi spoži kungi ar ieročiem, saproties, un kaut ko tur stāst, davai, ejiet ātrāk prom. Viņi saka, ko man iet ātrāk prom, es esmu mežā, es staigājos ar suni, ko tu man gribi no manis. Protams, medniekiem ir steiga, viņi grib, lai ātrāk tas cilvēks tur aiziet, bet tam cilvēkam ir ļoti normāli jāpaskaidro, varbūt pat nevajag steigties, jo nu, manā gadījumā, es pabeigšu, manā gadījumā bija tā, ka tai dāmai pirmkārt
ļoti feini, viņi gāja ar suni pie pavadas. Viss bija forši, viss cieņa, viss bija super. Bet suns bija faktiski, nu es nezinu, viens pret viens, nu nevis viens pret viens, ļoti līdzīgs vilkam. Pēlējis garu spālu. Viņam arī tā aste pat nebija, nu, tā kā laikā gredzenti, jā. Viņš tur tāds, nu, tas skatīs. Vēlis, ja. Nu, varbūt tās tas bija kaut kāds suns no patversmes, vēl kaut kas, bet ļoti, ļoti līdzīgs. Un viņa tāda gāja pastaigāties. Es viņai paskaidroju, ka mums šeit notiek medības. Dotajā brīdī mēs tikai šo te teritoriju ņemsim. Es vēl rācijā paziņoju, ka nu, šajā vilku nešaujam, jo mums ir ļoti iespējams. Viņu neviens varbūt nelaidīs vaļā, bet ja nu kas notiek, tad šeit ir suns, kas ir ļoti līdzīgs. Paskaidroju, ka, ja, nu, ka nu, tomēr šīs ir teritorijas, kur notiek medības. Ja viņi vēlas suni pastaigāties, drošāk būtu, ja viņai būtu, teiksim, kakla siksna, kaut kāda oranža elementa. Dzīvniekam, tu domā, jā. Dzīvniekam, jā, nu viņu sunim, jā. Vai nu vestīti uzliek, vai arī oranža, kaut kāda siksniņa, saka, nu, lai mēs mednieki saprotam, ka tas suns ir nu, ka tas suns. Ir mājas suns, jā. Tas ir mājas suns, ka tas nav kaut kāds vilks, piemēram, vai cits medījams dzīvnieks, jā, kaut kā tam līdzīgi. Kaut kā, nu, mēs zinām, ka suņus neviens nešaut. Ka nemaz nedrīkst tā šaut. Mēs to zinām, mēs to zinām. Suni. Jā, jā, bet nē, nu, loģiski, bet jebkurā gadījumā medniekiem rastos jautājums, ja viņš zina, ka tajā mastā vilks šaut drīkst un pēkšņi tev skrien kaut kas ļoti vilkam līdzīgs. Vilkam līdzīgs, jā, jā. Nu, tad tas oranžais elements ļoti, ļoti palīdzētu viņu sunītim. Un viņi tā, kā, kad jūs te drīkstat atrasties vai nedrīkstat? Un kā? Protams, šī ir Latvijas valsts meži. Mums ir noslēgts līgums, mēs legāli šeit atrodamies. Nu, tāpat, ja tas būtu privāti īpašums un būtu noslēgts līgums, arī nebūtu nekāda problēma. Tieši tāpatās. Šajā gadījumā, es domāju, mēs varētu Induli iziet cauri. Šis ir tāds tolerances un izpratnes jautājums mums visiem. Un es domāju, ka mums vajadzētu mēģināt, mēs, šī ir laba vēstule, uz kā pamata, mēs varētu mēģināt atbildēt uz katru no šiem jautājumiem. Nu, lūk. Tad pirmais, es tev varētu uzdot, tu varētu mēģināt man atbildēt. Un pēc tam mainīsimies vietā. Un pēc tam mainīsimies vietā vienalga. Reku, kā vispār vienam apzinīgam meža melā dzīvojušam ļautiņam ir iespējams uzzināt, vai šāvieni piemājas krūmos ir legāls vai malumedīgi? Es domāju, ka cilvēks ir izvēlējies dzīvot laukos, viņam vispirms būtu jāpieņem tie spēles noteikumi, kas ir laukos. Varbūt tāpat kā, ja cilvēks izvēlas dzīvot lielpilsētā, piemēram, šeit Rīgā, Dzirno ielā, ar noteikti ir spēles noteikumi, kas šeit ir jāievēro. Un dzīvojot laukos, domāju, kad ir vērts painteresēties, kas tad notiek, vispār, kas notiek laukos, kas notiek arī mežā. Un noteikti, ja māja ir meža tūmā, kā šeit rakstīts meža malā, tad tomēr vērts būtu uzzināt, kāds šis ir te vietējais kolektīvs, uzņemt kontaktus ar šiem te medniekiem. Tāpat tās būtu vēlams, ja cilvēkam būtu pieejams vietējā mežaziņa telefona numurs, jo tomēr dzīvojot meža malā patiešām var būt situācijas, kad ir šie te malu mednieki un kad būtu jāziņo par mežā notiekošo. Un ok, Induli, mums zvan Linda. Šau garām, jaktei būt. Tā, ok, draugi mīļie, mums ir tiešais zvans no Francijas. Tā teikt, Linda ir mūs pievienojusies beidzot podcastam. Par to mums liels prieks. Čau, Linda! Čau, čau, beidzot. Beidzot jūs tikāt bez manis podcastu taisnība. Juhu! Mums ir baigi forši. Jebkurā gadījumā, jā. Mēs nedaudz pastāstījām par to, ko tad tu tur dari, bet īsumā mums pašiem no visa tā radās šausmīgi daudz jautājumu. Ko tad tu tur īsti dari? Galvenais, Linda, ko tu dari rītdien? Ko tu dari rītdien, jā. Ko tu dari tenī pilī? Francijā. Kas tur notiek? Pastāsti mums visiem, kas tad tur ir un kas nozīmīgs priekš mums visiem tur notiksies. Tas stāsts ir garš, tā ir vienkārši unikāla vieta, kas ir viena no lielākajām medību pilīm, kas ir būvēta tieši kā medību pils, bet vienlaicīgi, lai parādītu tā laika karaļa, kuram bija absolūta vara, to absolūto varu, un viņš būvēja šo pili nevis, lai te dzīvotu, jo šeit, principā, viņš pats nodzīvoja Francis pirmais, ja nemaldos latviski, viņš François, nu labi, sauksim viņu pa François, viņš šeit nodzīvoja pats kaut kādas 76 dienas no sava mūža, ko viņš valdīja 35 gadus. Oh. Nedaudz. Louis 14. Šeit brauca medīt un kopā pavadīja
viņa 77 gadu valdīšanas laikā 9 mēnešus, un tad kaut kāds saksijas džekts grāvs laikam 8 gadus te nodzīvoja, un tad te nomira, un tas grāvs ir vienīgais, kurš šī pilī reāli nomirs, tāpēc, ka mums liekas, ka tas, visas tās pilis ir apdzīvotas šeit, kad tas François pirmais, kad viņš brauc uz šeieni, viņš brauc ar 6000 cilvēkiem un ar visām mēbelēm, un tad, kad viņš brauc projām, tad visas pili izvāca tukšu, tad neviens vairs nedzīvoja, visu aizslēdz ciet, un bija baigais tukšums, līdz kaut kāds atkal izgudroja kaut kādā mirklī uz šeieni ierasties. Te ir pašlaik, ir teritorija ir 5400 hektāru, kas ir apjosti ar mūri, un pils Šambors pils teritorijā var ielikt Parīzi, lai jūs saprotat, ko tas nozīmē. Te ir iekšā miestiņš, te dzīvo šausmīgi daudz meža cūkas, tāpēc kā pašu pili ir uztaisīta sēta ar vārtiņiem, lai tās cūkas to mauriņu neuzrok to dārgo amerikāņu finansēto parku. Iziet ārā no tās sētas, vienkārši viss ir uzrakts. Es šodien pa parku staigāju, meklēju kaut kādu lidmašīnu vienu, kas tur esot nokritus otrā pasaules kara laikā. No. Es lidmašīnu neatradu, bet tur bija vienīgi cūku rakumi. Ko es te daru? Nezinu. Ko tu dari, Linda? Es nesapratu, kā es šeit esmu nonākusi. Es tev varu pastāstīt ar lidmašīnu un pēc tam ar mašīnu. Tas ir noteikti. Tev bija biļets, jā. Un stāsts ir tāds, ka šitien tas, kas to rīko, tas pasākumu rīko cilvēks, kurš ir iedomājies, ka medniekiem vajadzētu uzsākt tādu vispasaules kampaņu, aizstāvot savas intereses, tiesības medīt un vispār uzlabot mednieku tēlu. Un tā konference notiks rītā, un nevis tā kā Eiropas mērogā, bet tā kā pasaules mērogā. Pat tā? Un šeit ir sabraukuši pat ļoti pārtikuši kungi ar sievām. Viens ir atbraucis pats ar savu lidmašīnu. Un viņi veido Amerikā diezgan lielus fondus. Un viņi mēģinās tagad uztaisīt tās konferences, ietveros uztaisīt tādu tā kā vadlīnijas, kur dažādu valstu mednieku asociācijas vai pārstāvi vai fondi vai jebkuras organizācijas varēs izmantot varbūt šo informāciju, kas rīt taps, lai tā kā stāstītu, rādītu un nevis dzēst ugunsgrēkus medību jautājumā, reaģējot uz kaut kādiem uzbrukumiem, bet drīzāk paši sākt uzbrukumu. Man nav nejausmas, kā tas viss beigsies. Man liekas, ka principā būs tikai kārtējais bla bla bla, pastāstot, ka vispārēji ir slikti, bet te baigi daudz idejas tam cilvēkam, kas to dara, ir šausmīgi daudz fantastisku ideju. Es ceru, ka tās īstenosies. Es šeit esmu, mani uzaicināja viena iemesla dēļ. Tas iemesls ir diezgan diskriminējošs. Bet šī projekta vadītājs ir redzējis, ko mēs visi darām Facebookā, soc tīklos, un cik mēs aktīvi ar to nodarbojamies, un kā mēs aizstāvam medības. Un tāpēc, ka es esmu sieviete, faca viceprezidente, un tādēļ, ka šeit pārsvarā ir viena vienīgi bagāti balti onkoļi. Dzirdēju, ko gribēju teikt. No. Lai es pārstāvētu 50% pasaules iedzīvotāju. 50%? Sievietes. Nu, domā sievietes. Sievietes mednieces. Sievietes, nu, no vienas puses tas paskaidrojums man likās tāds, nu, come on. Bet no otras puses, man otras puses būt šeit un piedalīties te medībās piekdienu un izteigāt to pili. Es jums sūtīju video pa ceļām vietās, kur citus turistus iekšā nelaiž. Tas ir vienkārši izcili. Tā kā, par spīti tam iemeslam, kas ir mazliet diskriminējošs, es baudu procesu. Nu, nemaz tik diskriminējošs nav. Es domāju, ka tev vajadzētu to uztvert kā pagodinājumu bez maz vai.
Nu, es uztveru kā pagodinājumu. Nu kā, nu jo, tev tomēr... No visām Eiropas, jo visi, no, visiem pār... citiem, nu, no visām citām medniecēm es esmu šeit. Par to jau ir runa. Kas tur konkrēti ir diskriminējuši? Nē, nu, ja tu uzskati, ka diskriminējuši, varējām aizbraukt mēs ar Indu. Jā. Pārstāvēt visu pasaules sievietes. Nav problēma. Mēs Emiju varējām aizsūtīt vai vēl kaut ko tam līdzīgi. Nē, viss kārtība. Kā tev medībās gāja? Bija medībās? Jā, man būs piekdien būs medības, jā. Okay. Jā. Es varu izstāstīt, ka tās medības, tagad jau vairāk višķiņa informācijas es savācu. Es biju šeit medībās arī 2016. Gadā. Jā, tajā dienā nomedīja, ja nemaldos, 82 cūkas. Man bija 4 vai 5. Bet te, kā izrādās, es mazliet jums nepareizi sastāstīju, bet šodien gids izstāstīja vairāk. Katru piekdienu no oktobra līdz martam šeit notiek medības. Te pa nekādu naudu uz medībām atbraukt nevar. Te nav iespējams nopirkt medības. Te var atbraukt medībās tikai pēc uzaicinājuma. Tā kā man ir palaimējies savā plebēja latvieša mūžā nokļūt šeit jau otro reizi. Jā. Tas man liekas. Tas kļūst par ieradumu. Kosmas. Tiešām, kā tik nekļūst par ieradumu, kā Indula saka, jā, Linda? Jā, es sākšu, man vēl sāks zilās asins tecēt kaut kādas. Jā, pa degunu ārā, jā. Nu jā, okay, labi. Jā. Nu. Un tas mērogs ir, lai jūs saprastu, ka ceturtdienas vakarā pirms medībām Lielajā pilī būs melnās kaklasaites vakariņas pasākums. Mm. Nu, tas ir tā, ka man ir... Balles kleita ar, nu tā princešu kleita, reāli man ir, es esmu sagatavojusies, tā lai ir vakar kleita. Un tad ir tā, ka es sadālā, vismaz, kad es 16. Gadā biju sadāla pa grupām, un visur aizved, visur atved, man tad bija madama šitā, madama tā, madama šitā, madama tā. Pie dzīvniekiem, tad, kad tiek nomedīti, atbrauc komanda, speciālos tērpos to visu savāc, neviens neko nedara, tikai medī. Nu, tā kā, nu, tāds aristokrātisks pasākums. Un ir arī vetārsts, šausmīgi daudz Jack Russell un Fox Terrier, kas tiek laisti mežā, un tad tur tā kā šausmīgi daudz tās meža cūkas, un tad tur var sanākt visādas šaizītes. Kopā, cik es sapratu, mums vakar stāstīja, ka ir limits, ir jānomedīt 1200 meža cūkas. Tas ir. Šobrīd esmu nomedītas 700, bet tas ir vēlreiz atgādina 5400 hektāros, viņam ir jānomedīt 1200 meža cūks. 5400 hektāru, kam apkārt ir sēta Šamborā, ir tādas vidējas latviešu mednieku kluba platības, un tad, cik tu, Linda, teici, 1200? 200 jānomedīs, 700 ir nomedīts. Tas ir vaiprātīgs blīvums ir. Ja domāju. Vaiprātīgs blīvums. Jā. Kaut kāds kosmoss. Tas ir iedomājies, Indula, tavās platībās, ja, ir apkārt žogs, tās cūks nekur netiek. Un tur ir kaut kāda, es nezinu, cik tūkstoši cūku tad iekšā. Tur ir tikai cūks. Tur tikai cūks, nekā nav. Ak, Dievs, te jau tur rītdien, nē, piekdien, tev būs medības. Forši. Nu jā, viņi tev tā patāsta, tur jau ir interesanti, pēc tam es varēšu izstāstīt, bet es mēģināšu uztaisīt arī video, kādas te ir drošības prasības. Kaut gan, cik es atceros, tad tur stāstīja, ja nāk briežu govas ateļu, govi nešaujiet, ja nāk sīvēnu māti pirmo nešaujiet. Nu, nē, protams, ir jāsaprot, nu, ja kāds nemednieks klausās, ka ir cilvēki, kas ir ļoti atbildīgi, un tad ir vispārējie. Kā bet, visur? Jā, šeit pīli uztur, interesanti to, ka pils piedara valstī, šeit to visu pasākumu medības pīlī apsargā Nacionālā gvārde, un es no jumtiņa augšā biju tornītī, viņi šodien tur trenējās, jo laikam varbūt tās piekdienē trenējās, jo tad, kad mednieki brauc, turistus aptur, mašīnas aizvāc, viss tiek apturēts, tāpēc, ka te ir prioritāri medības, un rītā, ko es gribu dzirdēt konferencē, man teica, ka stāstīs par to, kā viņi apvieno to ideju šeit, ka šitais ir milzīgs turismu objekts, kurā ap 2 miljoni turistu, nu, pirms Covid laika brauca, kā viņi to apvieno ar to ideju, ka šeit ir medību saimniecība, ka šeit medī un tā gaļa tiek izmantot restorāniem, ne tikai šeit, es šodien ēdu meža cūkas gaļu vietējā restorānā, bet viņi arī tirgo citur uz augstākās klases restorāniem tieši no šejienes, viņam ir vīna darītava, viņi tecina bērzu sūlas pudelēs, tā kā pienu apstrādā, ieliek citronu, lai tas nerūkst un tirgo
pudelēs kā vīnu, dārgāk nekā vīnu. Un tāpēc, ka šai pilī, lai gan tā pieder valstī, ir pašai sevi jāuztur. Te ir veikali, sapirkos šodien pa lielu naudu visādas suvenīrus. Vienkārši tāpēc, ka te ir tik forši un gribas visu kaut ko nopirkt cepumus no Šamboras. Forši. Sēdēsim mēs jaunā gadā ar krūzītēm šatā tev un ēdīsim cepumus no Šamboras. Jā, nu man ir tas nazīts no opineļa vēl starp citu, ko tu man uzdāvināji 16. Gadā. Man viņš jau ir, starp citu varētu parādīt. Jā, tā bija. Ar cūciņām. Te kopā strādā tajā teritorijā ap 225 cilvēki. Šobrīd notiek mazliet renovācija, jo viņi atjauno jumtu, bet tā pils pati sevi uzturu no nodokļu maksātāja naudas, viņi teica, Covid laikā bišķiņ piemetot kaut ko, bet te ir dārzi, te ir bioloģiskā saimniecība, turismas vesels ciematiņš, kur agrāk dzīvoja, nezinu, zemnieki vai kas te uzturēja to visu, tur tagad ir kafejnīciņas, restorāni. Īsāk sakot, es staigāju, man acis ir lielas un tajā pilītā ekskursija no tās vēstures skatu punktu un šausmīgi interesē, jo es tajā gidē prasīju galveno jautājumu, par ko nekad nerunā, ne grāmatās, nekur nerunā. Kā tad tie karaļi te dzīvojot gāju uz toleti? Tā ļoti svarīga lieta. Nu, ļoti svarīgi. Tas ir, nu, ko mēs ēdām un mēs darām to. Nu, jā. Izrādās, ka zem lielajiem torņiem, pašiem torņu apakšā, tur bija toletes, kur gāja un kur nesa. Un tas viss tecēja iekšā bedrēs, un nekas no šeienas ārā nav iztecējis. Tas nozīmē, ka tā François pirmā kaku varētu te arī atrast, ja baigi meklētu. Protams, komposta veidā. Nedaudz François kakas, mazos maisiņos un pa lielu naudu. Jā, labi. Pa gramam. Pa gramam, jā. Bet. Viņi bija pēc kaut kādiem diviem gadiem laikam taisījuši arheoloģiskos izrakumus tajās toletēs, kur tajās virces bedrēs. Jā, skaisti. Un viņi ir atraduši gredzenus, rotas lietas, statuetes. Pilī ir muzejs, kur ir izstādīti visi šie artefakti, kas ir izvilkti no toletes, jo kā nu kāds tur gāja, ups, iekrita. Varbūt tās tā kā kaķi mēģināja telefonu meklēt. Ne, man... Jā, nu... Tevī klausoties, man gribas pajautāt, kā tur statuetes nokļuva, bet tas ir... Papīrs bija beidzies, es nezinu, vai kaut kā tur īpaši ir. Evēls paņem šito, zin, tur kaut kādu tur nezinu kas. Bet iedomājies, Oskar, pēc apmēram gadiem 600 arheologi vilks ārā no ķemertiņiem mobilos telefons. Kas tie tādi pa vēliem, zin, nevar saprast kaut kādu statuetes īpašās, kaut kādu griezīs un skatīsies, kas tāds ir. Un kā tas darbojas? Kā tas darbojas? Un šajā mājā ir 400 istabas, es laikam sēžu pašlaik vienā no spārniem, tur, kur bija staļi vai kaut kas tam līdzīgs. Bišķiņ būs trokstas, jo viņi tur stādā konferenču centrā uzstādā mikrofons rītdienas konferencē, lai varētu saprast, kas tur runā, bet, nu, es domāju, ka mums tas netraucēs, kaut kas te fonā notiek. Ok, Linda, izklausās tev tur diezgan jautriet, tā kā... Jā, visjautrākais ir, kā es vakar izcēlos blondīnu esot vienkārši. Nu. Tā teikt, uz nobeigumu pastāsti mums. Neko, es izīrēju mašīnu Kia, kuras nevarēja nekādīgi ar telefonu saslēgt, un tad es braucu, un tad bija... Viena vieta, kur nobraucot no autobāņa, jāsamaksā baigā nauda par ceļu. Un es kā kaut kā ieliku to karti tajā automātā, un kā es ņēmu telefonu, lai maksātu, tā es vienkārši šitā te izmetu telefonu ārā pa logu mašīnai. Ļoti jauki. Es nezinu, kā to varēja dabūt gatavu. man ir nevis stikliņš, bet rekordas plastmasas. Nu labi, ka tā, nu labi, ka tā. Bet jā, un šovakar mēs iesim te kaut kur, viens taisa šeit uz vietas taisa šokolādi, kas esot labākā kāda, jebkur esot, un arot ēst tikai 2-3 mēnešus, jo tā paliek veci, jo tur nav tik daudz cukura, kā vajag, un esot, ja šito šokolādi pagaršojot, tad neviens cits vairs negaršojot, tā kā okay. Mēs vēl iešu ēst šokolādi. Ok, un tad pastāstīs, jā. Kā tad tu jūties? Jā. Vai tev vēl kādu citu šokolādi kārojas? Kārojās un gribēsies, vai ne? Nu, okei, okay, nu super. Nu, ko, Linda? Mēs turpināsim runāt. Ar citu, varbūt tās tevi kaut kāds komentārs.
ārpus tā, kā, kur tu esi, atceries, tev jau svaigi atmiņā ir tā lieta. Jo mēs ar Induli pāriesim, tā teikt, turpināsim sarunu par to jautājumu, ko dāma nemednieks mums bija uzdevusi medniekiem Facebookā, kas bija dzīvojusi laukos un sašutusi par to, ka kaut kas viņiem tur šaudoties apkārt. Varbūt tās tev arī ir kaut kāds komentārs par šo, es domāju, ka mēs to esam daudz runājuši. Es vakar viņai uzrakstīju, es teicu, ka mēs sagatavosim kaut kādu materiālu viņai to informāciju, jo acīm redzot ir šausmīgi daudz cilvēku, kuriem nav ne jausmas, kā tas notiek. Vienkārši viņi nezin, kur vērsties un kā tās medības notiek un kādas ir zemes īpašnieku tiesības. Viņi nemazām nebija agresīvi, viņi neuzbruka. Yeah. Viņa man atbildēja, viņa vienkārši uzdeva jautājumus un gribēja saprast, kā tas notiek, kur ir jāvēršās un kas ir jādara. Viņa teica, viņa arī nevarot katru reizi, ka šaudz zvana policijai, jo tad uzskatīs, ka viņa kaut kāda trakā tanti, kas nemetīgi zvanās. No, tas ir tikai loģiski, ne? Bet ko jūs varat tiešām parunāt, ir par to, ka viņa saka, ka viņiem bija kaut kādas cilpas izliktas, ko meža dienas no, par to mēs netikām. Jā. Mēs tik tālu netikām, jā, mēs pastāstīsim noteikti skatītājiem arī par slazdiem. Jo es domāju par to, ka viņiem arī bija izliktas tā kā īstās lamatas pareizās. Rāmveida, jā. Mums Latvijā lamatas nav jāiezīmē nekādā veidā. Citās valstīs ir tā, ka, ja ir lamatas, tad jābūt ir klāt, tā kā reģistrēt, nu, vismaz tālruņa numurs, lai var cilvēku piezinīt un saprast, kas tas tāds ir. Piemēram, process, viņai teica, ka, lai noskaidrotu par medniekiem kaut ko, viņi var zvanīt uz valsts meža dienestu. Viņi saka, tas ir plašs jēdziens, uz kādu numuru tieši zvanīt. Jo viņai pat tur nesot izdevies atrast mednieku klubu nosaukumus, ko viņai tur arī nav jāatrod. Nav jāatrod, nē, noteikti nē. Viņi var zvanīt, es viņu arī uzrakstīju šodien, ka viņi var zvanīt uz valsts meža dienestu interesēties. Bet to mēs tad arī ar Indulu pastāstīsim. Mēs iesākām tieši šo momentu, kam tad būtu zvanāms. Nu jā, vienkārši, nu, cilvēki nezinu, viņi man rakstīja tā, nu, bet viņi jau man nedos info, kas nav paredzēta publiskošanai, un es pat numurus nemeklēju kaut vai medību kolektīvu nosaukumus, vai tad nevar cilvēks uzzināt, kāds medību kolektīvs konkrētajā vietā darbojas, tas ir noslēpums, jo viņai liekas, ka viss, kas ir saistīts ar medībām, ir kaut kāds šausmīgs noslēpums. Nu, nē, es domāju, ka problēma ir tāda, ka cilvēki, nu, daudzi, kas ar medībām nekādā veidā nav saistīti, viņiem varētu likties, ka tas ir kaut kāds kosmos un kaut kas nesaprotams. Un es pieņemu arī, ka viņi ar kaut kādiem medniekiem bija runājusi, bet, nu, arī tai apusējai diskusijai ir jābūt no mednieku puses. Manuprāt, ir pat ētikas kodeksā ir pateikts, ka ir jākomunicē. Svarīgi ir par to, ka mednieku uzdevums, arī klubu uzdevums ir runāt ar zemes īpašniekiem, stāstīt, un ja cilvēks uzdod jautājumus, tas nenozīmē, ka viņš ir kaut kāds traks zaļais, kurš ir pret medībām. Ja jūs ar viņu runāsiet nepieklājīgi, jūs jau viņu nostādīsiet pret medībām. Tādēļ ir, jūs varētu abi divi padiskutēt vairāk par šo tēmu tieši. Jā, par, jā. Ir jābūt tolerancei un sapratnēji, un ja cilvēks uzdod jautājumus, man ir bijis tā, ka es medībās, man pienāk cilvēku klāt, un es vienkārši izlādēju ierodas un stāvu un stāstu, kas ir medības, ko es te daru. Tas nekas, ka tā medība diena ir izbojāta varbūt tās, bet no otras puses es varbūt tās medību tai tēmā esmu pievērsusi cilvēkus, kuriem piepriekš par to nebija nekādas sajēgas, un viņi varbūt sāks domāt, ka tas nemazām nekas slikts nav, kaut kā tā. Okay. Labi, Linda. Nu, super. Paldies, Linda, ka biji kopā ar mums tieši raidē no Francijas. Šambū, pils, vai ne? Šau garām, Linda, medībās, un sūti mums ziņas, kā tev tad tur ietīst. Tu viss WhatsApps jau pilns ar video jums ir. Nu ko, ladē iekšā. Nu ko, draugi mīļie, tā bija Linda Tā bija Linda no Francijas. Viņa mūs iejaucās nedaudz iekšā, bet foršs pieslēgums bija, ļoti daudz uzzinājumu, ieslēdzās iekšā un varam paturpināt tieši par šo pašu tēmu, ko mēs runājam par dāmu, par Lindu, kura grib saprast, kā, kur, kas notiek. Ok, tātad kā turpinam. Iespējams uzzināt, vai tā šaudīšanās vakarā ir mežā ir likumīgi? Ir iespējams vai nav iespējams uzzināt, vai tas ir likumīgi vai nav likumīgi? Es domāju, ka noteikti tas ir iespējams, vienkārši ir jābūt kontaktam ar vietējo mednieku klubu. Un mednieku kluba nosaukums un kontaktālrunis noteikti nav nekāds noslēpums. Un to noteikti var uzzināt vai vietējā pašvaldībā vai vietējā mežniecībā. Mežniecībā. Tas būs meža dienas, tur zvanīt.
valsts meža dienesta mājaslapa. Nē, es domāju, ka nu, nu kā, tu piezvani, atver mājaslapu valsts meža dienests. Jā. Atrodi vietējo mežniecību. Atrodi vietējo mežniecību kontaktos. Zvani. Un zvani un jautā. Tieši tā. Tā, nu, tas ir viens no risinājumiem, piemēram. Un es domāju, ka tā, tas nav nekāds noslēpums vietējā mednieku kolektīva informācija. Tur iedos noteikti, informāciju kolektīva vadītājiem, kuram var attiecīgi zvanīt. Un galu galā, ja kaut kur ir aizmirsies medību tiesību nomas līgums, varbūt mājas īpašniekam, sameklējot šo nomas līgumu, tur ir visa kontakta informācija. Arī vēl viena un, ja kāds, teiksim, īrē šo tīpašumu vai vienkārši apsaimnieko, tas, ko es gribēju, un saimniekam ir šis te līgums ar vietējo mednieku klubu, kā gan citādi tur varētu notikt šaušana, medības. Nu, jā, protams, varbūt valsts mežiem pieder šis te mešs, un tad tas ir cits stāsts. Ok, Indu, nu, skaties, varbūt tas varam atbildēt uz jautājumu, ja, par, ka, redz, cilvēks ir satraucies, ka, piemēram, pilsētas šautavē, nu, jebkurā šautavē, ne tikai pilsētas šautavē, jebkurā šautavē tev prasa dokumentus, ierakst sarakstos, loģiski liek parakstīties, loģiski tas tā ir un būs, kur skatās instruktors uz rokas vai ne, uz rokām, bet nu, šautavē nesoli, bet te mežos pļavās, jebkurš var brīvi šaudīties, kur citi tikpat brīvi drīkst staigāt, ogot, sēņot, lasīt ārstniecības augs vai vienkārši pastaigāties. Nu, redzi, Oskar, ar to brīvi šaudīties, tas ir tāda interpretācija. Nevar brīvi šaudīties. Ne, tā, nevar brīvi šaudīties, jo lai arī pļavās un mežos nav žogu, nav signalizācijas, tas ir kāda īpašums. Un medību tiesības pieder īpašniekam, un šis te īpašnieks šīs te medību tiesības ar līgumu nodod medību tiesību lietotājiem. Nu, tātad vai tas ir individuālais mednieks, ja tie ir nelimitētie dzīvnieki? Vai tas ir mednieku kolektīvs? Tieši tā. Vai arī ne ar vienu neko nepar? Jā, vai arī šīs te tiesības nenodod, un vai nu medī pats, vai tur nemedī neviens. Okay. Un līdz ar to brīvi šaudīties nu, nekādā gadījumā nesanāks. Ja brīvi, tad zvans ir arī uz valsts meža dienestu par malmedībām. Par malmedībām. Kas ar tām ogām sēnēm? Ar ogām sēnēm ir tā, ka normatīvi akti neierobežo šo te ogu un sēņu vākšanu. Vai tas būtu privātā īpašumā esošs mešs, vai tas ir valsts īpašumā esošs mešs. Tomēr ir jāsaprot, ka Latvijā praktiski nav bezsēmnieka teritorija, kas nepieder nevienam. Un līdz ar to tev ir jāuzvedās atbilstoši no ētikas normām, nu, vispār pieņemtajām ētikas normām, gan ogojot, gan sēņojot, tu nedrīksti bojāt šo te mežu, nedrīksti bojāt meža infrastruktūru, nu, ceļus, grāvis, vēl kaut ko, nu, vienvārds sakot, mežā nedrīkst uzvesties tā, kā ienāk prātā, nodarboties ar vandālismu. Okay. Un medības ir īpaši reglamentēt šo te medījamo dzīvnieku iegūs veids, nu, Ek, un tā mēs varētu atbildēt arī, kāpēc te laukos, jebkurā dienaktas laikā, kāds jebkur, kur sagrib var šaudīties, likt slazdas un tā tālāk. Nevar. Stop. Tā tas nav. Nevar, jebkurā dienaktas laikā, kur sagrib, tur šaudīties un likt slazdas. Starp citu, pa slazdu tēmu Dāna ir ielikusi ļoti interesanti bildi, kas ikvienam, es domāju, medniekam uzreiz... Es pat arī saprotu, šis ir caunis slazdas izskatās. Jā, tāds maziņš izskatās. Nu, kaste re, kur ir. Kur ir kaste. Jebkurā gadījumā šī bilde, nu es negribētu teikt, ka izraisa smaidu, bet medniekiem ir skaidrs, kas šeit ir. Respektīvi, es aprakstīšu nedaudz šo te fotogrāfiju, mēs varbūt viņu varētu ielikt iekšā. Jā. Mēs viņu varētu ielikt iekšā šeit, lūk, ja šeit var redzēt, ka ļoti iespējams tas ir caunas lasts, ir rāmveida lamatas, kas daļa, ir likumīgs medību, kas ir likumīgs medību rīks, un ir savilcējis. Stirna kaza. Jā, respektīvi. Es pieļauju, ka vienkārši mednieks, slazdotājs ir šo te izlietoto, vai drīzāk neizlietoto stirnu kazas savilcēju, kas varbūt ir palicis no iepriekšējiem gadiem, ir vienkārši izmantojis kā parasts savilcēju. Jo nostrādājot šim te slazdam, ir tomēr ir pamatīgs sitiens, kas nogalina šo te dzīvnieciņu. Jā, tas slazda kaste var palikties un vienkārši nokrist slazda zemē. Tur nokrist lejā, jā. Un tad vai nu izmanto kaut kādu stiprinājumu, vai nu tās varbūt ir trosīta kāda vai kas cits. Un šinī gadījumā ir izmantots stirnu kazas savilcējs vai medību atļauju, kas nav izmantot sezonas laikā. Jā. Atļausimies jums atgādināt, ka
Tad slazdu. Slazdiem laikam nekas nenosaka, ka mums viņa kaut kādā īpašā veidā būtu jāmarķē. Nekas tāds nav. Ne. To brīvprātīgi mednieki citreiz arī dara, ja gadījumā, nu, lai zinātu, ka savās platībās tu medī. Un es, teiksim, es savējos arī numurēju, ja, un es domāju arī pielikt klāt kaut kādu, teiksim, nelielu šiltīti ar numuru, telefonu, piemēram, ja nu gadījumā kas, tad var kāds piezvanīt, vienkārši painteresēties. Ja tāds nav, tā nav obligāta prasība. Bet cilvēkiem kaut kas šāds rada, acīm redzot, neizpratni. Vai tas maz ir legāli? Jā, tas ir legāli, tur viss ir kārtībā. Es gribētu te, Oskar, piebilst, ja šis tas lasts ir rāmi veida lamatas, tātad tas ir rāmītis. Rāmītis. Praktiski kvadrāta veida rāmītis, kas no vairākām daļām sastāv. Ja šādas slas, ja šāds slasts tiek izmantots, visticamāk, ka tas ir likumīgi uzstādīts, ievērojot visus nosacījumus, taču, ja jūs pamanat mežā cilpas, kaut kādas drātiņas sastāpītas dīvainā, jums šķietami dīvainā Jā. Veidā, tad gan nekavējoties informējot par to valsts meža dienestu un policiju, vienkārši zvaniet atbildīgajiem dienestiem. Tas nozīmē, ka tur ir malumednieki, tur, draugi mīļi. Lūk, tur pat tiešām ir malumednieks. Tā, tūlītās parādīsim. Tā, draugi mīļie, es Jā. Esmu atpakaļ, es aizgāju, tāpat tās ieja ieroči, tā teikt, medību zālē. Lūk, šis ir rāmvei, šī ir caunas lazdiņš. Tieši tāds pats tikai, man liekas, četreiz lielāks ir bebram, ja? Arī, nu, pēc formas tieši tāds pats. Tātad, ja jūs atrodat kaut ko šādu, visticamāk, ka to ir uzlicis vietējais mednieks, legāls, jā, tur kurš to drīkst kārtībā. Darīt? Jā, un lūdzu, neaiztiekiet šos te slazdus, jo nu, tur visi kārtībā un nevajadzētu ne piesavināties, ne bojāt šādu veidu vietas, jo iespējams tātad teķer caunas vai grāvjos Amerikas ūdels. Amerikas ūdels uz lieliem bebrus. Galā mednieki šādā veidā cenšās arī pasargāt mežu no postījumiem, no bojājumiem, no postījumiem. Tāpat tās arī pasargāt putnu populācijas no šiet cīkajiem, sīkajiem plēsējiem. Plēsējiem tālāk, jā. Un lūk, ja jūs, bet, ja jūs mežā kaut kur redzat kaut ko šādu, šīs ir kaķeramais slasts. Viņi ir dažādi lielumi. Lielāki, mazāki, dažne dažādi. Tieši tas pats, kas cilpu variantā. Jā. Zvans valsts meža dienestam. Vai policijai. Vai policijai sūdzamies, ka te platībās ir malumednības. Jā, jo šādas rīkus, tāpat kā šādas te rīkus, kā Oskaram rokā, gan cilpas likumīgs mednieks nelikt. Noteikti nē. Šitā medīt nedrīkst. Ja, un varam pastāstīt, kāpēc, ja gadījumā rodas jautājums, kāpēc šito nedrīkst medīt. Pavisam vienkārši. Ja, teiksim, šajos slazdos iekļūstot dzīvnieciņš mazais, viņš principā tik nonāvēts nekavējoties. Nekavējoties. Ja, tāds ir šī slazda dizains, tāds arī tā viņš tiek veidots, tā viņš ir paredzēts, lai maksimāli mazinātu ciešanas dzīvniekam, viņš tiek nogalināts ļoti ātri un efektīvi. Ja. Tad šeit, tas ir kaķeramais. Tātad aiz kājas viņš tiek notverts, un viņš ļoti ilgi var pavadīt, mokoties un principā, kamēr atnāk slazda uzstādītās. Jā, un ja viņš neatnāk ļoti ilgi, dzīvnieks bieži vien var nograust pats sev kāju vai var izplēst ārā un sakropļot sev vienkārši. Principā ļoti spēcīgi savainot. Bez tam, nu, šajā var iekāpt arī cilvēks, dodoties ogulēt, sēņot. Nu jā, un ik viens cits dzīvnieks. Jā, protams. Ja, teiksim, ja kāds grib šo te likt uz kaut kādu vilku vai uz kaut kādu citu plēsēju, ja, un tad var alns iekāpt galā iekšā vai briedzi. Bet, gadījumā šādu lietot kategoriski ir kategoriski. Nu, lūk, tā kā redzat kaut ko tādu, tad gan. Zinat, kas ir jādara. Valsts meža dienests un valsts policija. Jā, kaut kā tam līdzīgi. Noskar, kas vēl tur ir? Tā. Ko mēs esam aizmirstuši pastāstīt? Oskar, šeit arī ir jautājums, kas to zina, cik daudz, kā šeit raksta komentāru autori, iešņaucis vai iedzēris mednieks, kas tur darbojās.
Oskar, kā ir ar šo te domu, kad metnieks un alkohols, tas ir tādas nesavienojamas lietas? Kā tu kurš teica, ka nesavienojams? Noliec seifā un dzer, cik tu gribi. Jā, bet... Ja kurā gadījumā, draugi mīļie, alkohols un medības, tās ir nesavienojamas lietas, noteikti ne, nekādā gadījumā līdz 0,5 promilēm it kā, ja? Bet labāk tas nemaz? Nevajag, jā. Nu, ja tas iepriekšējā vakarā ir bijuši svētki, ja, bet principā normāli mednieki to nedara. Jāsaprot, manuprāt, šeit arī ir kaut kāds zināms stereotips ir iesakņojies cilvēkos, un mēs mēģinām no tā tikt vaļā. Nu, mednieks nav tāds baigais dzērājs, kā varbūt tas ir nācis no padomu laikiem, kad tiešām kaut kas tāds arī ir bijis ļoti senos laikos, kad tās kontrolas bija mazākas un kad pa labi, pa kreis tas arī tā notika. Tagad tā vairs nenotiek. Mēs jau esam vairākās epizodēs ar Līnu stāstījuši, ka tagad vēlreiz varam atkārtot, draugi mīļie, ja mēs iedomājaties, kādas ir problēmas mums medniekiem, kuriem ir ieroči mājās, ja mūs pat par maziem pārkāpumiem sastādīs administratīvo protokolu, kaut vai ja es būšu pat bez ieroča, vienkārši aizgājis uz krogu, iedzēris bišķiņu vairāk aliņu, ja, un skaļi uzvedies. Skaļi uzvedies. Es būšu iemītis pieturā, piemēram, un piebraukus pašvaldības policiju. Jā, un tos mednieka gaitas būs beigušās. Nu, uz kaut kādu laiciņu. Jā, protams. Jā. Nedod Dievs pie stūris, jūs vēl noķers un tad būs uz stipri ilgu laiku. Tad būs ļoti stipri ilgu laiku. Pat par to nerunājot, tad iedomājieties, kā tad ir, ja jūs vēl būsiet iedzērši un vēl kopā ar ieroci. Ja principā jūs medību gaits principiāli būs beigušās. Un normāls mednieks loģiski par to domā un nelieto alkoholu. Mūsdienās mednieki nelieto alkoholu kopā ar ieroci. Jā. Noteikti. Jā. Bez ieroča, tas ir cits jautājums. Katrs vēl brīvajā laikā dara, ko viņš grib. Bet tā kā šeit saka, jo tur nevar zināt, viņš ir iedzēris skrien vai neskrien oficiāls vai neoficiāls. Nē, nu kāpēc vienmēr jāpiesauc šis? Nu, kurienes nāk šī informācija? Es domāju, ka šī informācija un šī slava nāk līdz tiešām no seniem laikiem, kad mēs ar tevi Oskar bijām plānos vai tikko dzimuši. Tā nenotiek vairāk. Vairs tā nenotiek. Ja tā notiek, jau sen. Ja tā notiek, zvans policijai vēlreiz. Jā, tad, vai valsts meža dienestā. Vai valsts meža dienestā vienalga. Jā, sūdzieties, ja jums mednieki skraid piedzērušies pa platībām. Tā nedrīkst notikt. Katrā gadījumā... Ķeriet rokās un uz turienu viņiem ceļš. Pavisam vienkārši. Katrā gadījumā vislabākajiem mednieku saimē šādu cilvēku nav. Nav. Tālūk. Tā kā, draugi mīļi, es ceru, ka mēs kaut kādā vairāk vai mazāk esam dāmai atbildējuši uz šo te jautājumu. Ja tā kā esam toleranti, atceramies, draugi mīļi, satiekamies ar nemedniekiem, nu cilvēkiem, kas vienkārši pa mežu pastaigājās, zolīdi, izlādējam ieroci, vienalga medības būs, varbūt tās bišķiņas atšķikarētas vēl kaut kas, bet esam laipni, toleranti, parunājam, pastāstam, radam pozitīvu tēlu par sevi un par medniekiem kopumā. Un palīdzam, ja cilvēks ir nokļuvis nedienās, man prātā ir viens atgadījums no mednieku kluba, kur es medīju. Šoruden mēs biju uzsniedzis nedaudz sniedziņš, un zeme bija, kā saka, apakšā mitra nesasalusi. Mēs braucām no viena masta uz otru, un ceļa malā bija nedaudz pavisam no šī te grunts, normālā grunts seguma bija nobrauktas kāds pilsētnieks ar elektroauto, kuram, protams, bija tā kā apvidus auto formas, bet, nu, satura attiecīgā acīm redzošajā auto nav. Un viņam bija līdzi sieviņa un mazs bērniņš, un viņš bija ārkārtīgi nelaimīgs, jo viņš auto nevarēja izkustināt. Nu, mēs apstājāmies, momentā izpalīdzējām, izvilkām šim te cilvēkam auto uz ceļa, aprunājāmies, izstāstījām, kur tuvākais apgriešanās laukums, kura viņa spēkratu to var droši izdarīt. Es domāju, cilvēkam palika labas atmiņas par satikšanos ar medniekiem, kuri momentā izpalīdzēja, pat bez aicināšanas apstājās, atgrieza auto uz ceļu, novēlē laimīgu dienu. Un... Tā, Indu, man tev ir jāpārtrauc, paldies. Kā tev reiz, tu mani pārtrauc. Jā, man tev jāpārtrauc, tāpēc, ka man ir pamatots, pamatots. Draugi mīļa, mums ir tiešraide. Tiešraide mūsu YouTube kanālā. Ja jūs vēl starp citu neesat abonējis mūsu YouTube kanālu, varat abonēt tādējādi, jūs mūs arī atbalstat visā tajā, ko mēs daram medību jomā. Ne tikai piespiežiet abonēt, bet arī varat izvēlēties kādu no programmām, kur ir paplašinātā programma, un tieši tagad visiem speciāli abonentiem, tiem, kas ir mūsu maksas kanāla abonenti, būs tiešraide ar interesantām dažām lietām, kas ir tikai tur. Tālāk.
Es nenācu šai vietai savu miegu izgulēti. Domāju, ka šo vajag iesmērēties un ielīst tajā maskēšanas laimiņā. Jau, no ko tu jauties dialogā iekā? Raiķi vai? Ejam tālāk, neviens pils nav. Olds saka, nu jā, vēl. Uzliec to visu uz mērķi un nospiež sprūdu mērķi. Ko, draugi mīļie, turpinam mūsu sarunu, jo projām atgādām, ka Linda šodien ir Francijā, ļoti tālu projām, bet mēs esam Sieja ieroču veikalā, un šodien ciemos es esmu uzaicinājis Arvidu no Sieja ieroču. Čau, Arvid! Sveiks, Oskar! Prieks tev redzēt! Tā, Arvid, pastāsti, tātad Sieja ieročiem ir nozīmīgi jubilē šogad. Jā. 30 gadi. Precīzi. Ja pilnīgi oficiāli, tad tas būs 23. martā. 23. martā. Jā, tas ir tātad datums, kad ir dibināts uzņēmums. Attiecīgi, mēs jau visu šo 30. Gadu uzskatām kā jubilējas gadu. To var redzēt arī Facebook konkursos, kuros tātad mūsu sekotāji un atbalstītāji ir aicināti sniegt atbildes uz jautājumiem. Un jā, tātad tas lielais notikums jau gandrīz pēc pusotra mēneša. Es atceros katru gadu, man liekas, katru gadu Sieja ieroči savā dzimšanas dienā kaut ko īpašu tajā dienā dara. Protams, ok, 30 gadi tagad te iet visu laiku tā apdāvināšanās katru mēnesi, bet būs kaut kas īpaši tajā dienā, tu zini? Vai tas būs pārsteigums? Principā mēs esam apspriedušies par šo jautājumu un vēl joprojām mazliet esam tādā procesā, bet tas, ko es noteikti gribētu pateikt, ka mēs vienmēr esam svinējuši kopā ar mūsu klientiem. Un tas būs arī, teiksim, tā, saglabājot intrigu par šī gada plāniem, tad arī šogad mēs noteikti svinēsim kopā ar saviem klientiem, teiksim, izrādot pateicību par viņu uzticību, par viņu ieguldījumu arī mūsu gados. Baigi forši, tā kā, draugi mīļie, neaizmirstam, sekojam līdz Facebookā Sieja ieroči. Jūs būsiet pirmie, kas uzzinās, kas tad notiks un kāds iespējams būs foršs atlaides, varbūt tās tieši tanī dienā, kad būs jubilēja. 30 gadi. Tu varbūt tās vari pastāstīt nedaudz, kas šos 30 gadus vai pēdējos 10 gadus, kā ir Sieja ieroči mainījušies, jo nu, no manas skatu punkta personīgi, ja, tas ir nu, tā diezgan liela izaugsme, visam savādāk. Viņi ir, man liekas, ieroči nedaudz transformējušies, ja, un to var redzēt, un man liekas, ka to novērtē arī cilvēki, kas nāk pie jums, un varbūt tu nedaudz ieskicē. Kādas ir tās lielākās izmaiņas, un tad parunāsim tālāk vēl par vienu interesantu lietu. Jā, nu, varbūt priekš tiem, kuri par Sieja ieroču nezin tik daudz, kā zinu es vai zinu lielākā daļa mednieku, tad uzņēmums savu darbību sāk ar vienu veikalu un mazu ieroču remontu darbnīcu Talsos. Un tā šo 30 gadu laikā mēs esam izauguši līdz 9 veikaliem dažādās Latvijas pilsētās. Līdz diviem internetu veikaliem. Un faktiski, jā, Oskars pieminēja pēdējo 10 gadi, bet ja mēs tā pavisam precīzi, tad es gribētu teikt, ka jā, tad faktiski pēdējā 5 gadi būtu vērtējumi kā tāds tiešām straujākais. Varbūt leciens, varbūt nē, jo faktiski, teiksim tā, pirms tam izdarītais darbs un ieguldītais laiks un visi resursi ir vienkārši likums, teiksim tā, tas viss kopums ir likumsakarīgs tam, kas noticis ir pēdējos 5 gados. Un, protams, arī šo 5 gadu periodā katrs nākamais gads, teiksim, tā nav nejaušība, es gribētu teikt. Kaut kādā. Kas arī noticis jūs 5 gadus? Jā, nu, faktiski, teiksim, šobrīd mēs atrodamies Dzirnavu ielā Rīgā.
Un attiecīgi 2017. gadā mēs nomainījām veikala atrašanās vietu Rīgā un līdz ar to izgājām tādā jaunā veidolā un attiecīgi arī paplašinājām savu redzes loku, jā, arī sortimentu, un es gribētu teikt arī, ka savā ziņā domāšanu, teiksim tā, esam pietiekam daudz dažādos jautājumos nometuši vai atmetuši robežas, rāmjus, un mācījušies un mēģinājuši domāt citādāk, domāt varbūt citreiz radošāk, varbūt neordinārāk, bet īsumā tātad, lai sasniegtu tādu labāko, veselīgāko rezultātu. Forši, starp citu, pēdējie divi gadi jau vispār, nu, manuprāt, Latvijā ir bijuši ļoti smagi, kādi viņi jums ir bijuši. Jo es tā ar vienu acu sekojot līdzi, saprotu, ka nu, tāds iespējas, ka tie ieroči Covid nav skāris vispār. Teiksim, viss ir labi. Protams, kaut kādā veidā Covid teiksim, ir skārs arī mūs, jo faktiski gandrīz katrā veikalā kāds ir paslimojis. Nē, nu es nepar to. Bet jā, teiksim, tas tā, kā saka, atkāpēji. Bet no biznesa viedokļa es teiktu tā, ka mēs uz pēdējiem diviem gadiem raugāmies kā ļoti labi padarīta darba gadiem, bet, protams, tie nav bijuši vienkārši gadi, ja salīdzina, teiksim, nu, to pašu 17. 18. Gadu. Ja? Un šajā kontekstā es gribētu pieminēt faktiski latviešu filozofa Raiņa vārdus, jo viņš ir teicis, pastāv es, kas pārvērtīsies. Un es varbūt mazliet transformēšu šo viņa teikto, jo mēs uzskatām, ka pastāvēs tas, kurš pielāgosies. Jā. Un tas faktiski ir tas, ko esam darījuši mēs šajos gados, tas, ko mēs esam aicinājuši savus klientus darīt, jo nu, tāda varbūt ikdienišs piemērs, mums katram medniekam ir kaut kāda savu iecienītā patrona marka. Jā. Un vienam tas ir arguments par cenu, vienam tas ir arguments par teiksim, blīvumu vai teiksim, ekspansiju un tā tālāk. Ja? Bet ko mēs daram situācijā, kad mūsu iecienītās patronas nav? Vai mēs sēžam mājās un gaidam, kad ražotājs saražos? Nu nē, mēs pielāgojamies, mēs atrodam kādu citu alternatīvu no veikala sortimenta un šajā situācijā, ja mēs to varam, teiksim tā, pieņemt un pielāgoties, pamēģināt, tad mēs turpinām medīt un visu kārtībā. Tā kā, jā, tas ir tas, teiksim tā, mūsu veiksmes atslēga, ka tiešām esam sekojuši līdzi un mēģinājuši iespēju robežās prognozēt to, kas notiek, kā notiks, un mēģinājuši pielāgoties, lai kā teikt, defektu pārvērst par efektu. Jā. Nu, tas, manuprāt, ir diezgan veiksmīgi izdevies. Jā. Jo, manuprāt, par šajā karstajā laikā, es zinu, ka tu esi viens no tiem cilvēkiem, kurš atbild arī tā kā pa jaunu sortimentu ieviešanu, jaunu sadarbību arī, nu, tā kā ārpus Latvijas. Lielākoties. Lielākoties, jā. Tas ir Arvīds, ja gadījumā vai kaut kāds jauns pasūtījums, tad tieši Arvidam var zvanīt. Jā, tāpēc, ka es ieroču ir atvērta sarunā. Jā, protams. Šajā laikā ir, man liekas, nākuši uz SIA ieroči jauna zīmola. Jā. Jauna zīmola, kur nav bijuši līdz šim, nav bijuši citos veikalos, bet jūs esat pārstājuši šeit. Kas tie ir? Varbūt pastāst nedaudz vairāk. Kas ir jauns? Varbūt kādam tas būs jaunums, kāds jau to, protams, kas zinās. Jā, nu, faktiski, varbūt izgudrot divriteni no jauna mums nav izdevies, un nevarētu arī teikt, ka būtu mēģinājuši. Ka baigi vajag. Jā, jo viss ģenerālais ir vienkārši, bet tas, ar ko es gribētu padalīties, ka mēs esam pēdējo gadu laikā savu sortimentu paplašinājuši ar dažādiem produktiem, kā piemēram, tas ir dedala naktsredzamības
tēmēkļi un uzlikas. Kā zināms, Dedala ir viens no retiem ražotājiem, kurš ražo to saucamo EOP sistēmu, un tā krasa atšķirās no, no lielākās daļas ražotāju. Digitālo tehniku. Kas izmanto, jā, tieši tā. Tad vēl ir tāds Lielbritānijas zīmols kā Hauke, kas ir sevi ļoti labi pierādījis sporta optiku jomā. Nu, es viņu atceros, ka pārtrauc, es viņu atceros tieši no, no tā kā pneimatikā, un tad viņi tagad ir sākuši arī ļoti, man liekas, jau vairāk. Jā, jā, protams, galvenais, teiksim, mans iespējas ir tāds, ka galvenais viņu, teiksim, tas kurs ir bijis tieši saistīts ar, ar pneumatiku, bet, nu, kā mēs redzam, jā, tad sortiments ir paplašinājuši, viņi, viņi ir sekojuši varbūt tirgus tendencēm vai, vai kaut kādiem pavērsieniem līdz, un es teiktu, ka ļoti veiksmīgi, jā, mūsu sadarbība, nu, jau ir, es domāju, kādu 4. Gadu, nu, jā, okay. Un, jā, tā ir. Kaut kā tam līdzīgi. Vēl kaut kas jā, ir foršs tāds? Nu, protams. Kas vēl nekad nav bijis? Šovasar. Jā, nu šovasar, jā, tas, ko, tas, ko gaidu gan es personīgi, gan Oskars arī personīgi, un, un arī liela daļa mūsu klientu, un vispār Latvijas mednieki, un ne tikai Latvijas mednieki, tas ir, piemēram, Beretta BRX1, taisnā aizslēga ierocis, kuru Beretta prezentēja, manuprāt, pagājušā gada novembrī. Mhm. Tas bija kaut kas tāds ļoti skaļš, kas nu, pēdējos 3 mēnešus ļoti liela interesi izraisīja, tāpēc faktiski redzot nezinām numuru telefonu zvanu jau varēju minēt, ka, kas tur būs, jā, jā, teiksim, tā 50-50, ka tam ir jābūt zvanam par Beretta BRX1. Jā. Nu, tas tāds, jā, teiksim, ļoti spēcīgs pieteikums tirgu, jo, kā zināms, tad taisnā aizslēga jomā tādi, teiksim, jomas flagmaņi maksā jau cenā virs 2000 stabili, nu, sākot no... Sākot un, no? Jā, jā. Turpat, es nezinu, grūti būs pat divīt atrast. Nu, jā, tas, teiksim, tā, neiedziļināsimies detaļās un, un brendos, bet, jā, Beretta, plus vēl viens tāds, nu, teiksim, konceptuāls vai, vai inženieru tehnisks, nu, es gribētu teikt brīnums par to, ka aizslēga ir iespējams nomainīt faktiski bez specifiskiem instrumentiem un spriežot pēc video pamācībām, tas aizņem, nu, teiksim, pusminūti rupu reiķinot. Tā kā, nu, tas ir kaut kas revolucionārs. Tā kā... Es ar cits varētu piebilst vēl vienu ļoti interesantu lietu. Manu paziņu un mednieku lokā ir ļoti daudz krēļi. Un krēļiem tā ir liela problēma iegādāties ierocis. Tad šeit ir, man liekas, vispār arī otrs revolucionārais risinājums BRX1, ka tu vari vienkārši elementāri pārlikt, nu tā kā to ļipu, kur patrauc uz otru pusi, aizslēgam apgriezt galviņu otrādu un viņš patronu metīs uz otru pusi ārā. Ideāli, ideāli. Nu, kur tev izdomāt, tas superīgs risinājums, tas ir vienkārši fantastika, tā kā, nu. Bet visā visumā tu mēs pieskārāmies krēļu tēmai, tad es gribētu teikt, ka mēs esam ļoti draudzīgi arī pret, pret šiem medniekiem no, un šāvējiem, jo, teiksim, tā pēdējo gadu laikā ir ļoti bijis ļoti plašs pietiekam plašs sortiments krēļa aizslēga ieročiem, un, un starp citu ir... ir paredzams, ka šogad arī Winchester pusautomātiem, tātad Winchester SX4 būs versija ar kreiso aizslēgu. No. Tā kā, nu, vēl neesmu aptaustījis, vēl neesmu redzējis dzīvē, bet, bet tāda informācija ir, tā kā arī to mēs gaidām ar nepacietību. Nu jā. Uz izstādi brauksiet? Protams, izstādē... Ivo, izstāde Ivā Vācijā, Nürnbergā ir neatņemama CIA ieroči dzīves sastāvdaļa. Sastāvdaļa, jā, jā. Faktiski mēs esam dažādā teiksim, pārstāvībā apmeklējuši izstādi kopš uzņēmuma dibināšanas. Protams, pēdējie 2 gadi gāja seceni, jo izstāde nenotika, bet pagājušajā gadā es sekoju līdz, teiksim, tā online formāta izstādei, tur gan bija
teiksim, mazliet citādāk tā izpausmē, bet jā, tā kā... Varēja būt informācija, kas tur notiek, jā? Jā, tur, teiksim... Bet tur šim tā komunikācija vai šim nebija? Nē, teiksim, tā cilvēciskais un klātbūtnes kontakts ir viens, un kaut vai to pašu kaut kādu jaunu ieroča modelī tikai aplūkot tā. Teiksim, bildītē video, tu pats saproti, jā. Tā kā jā, šobrīd viss liecina par to, ka izstādē notiks. Mēs esam sagatavojušies, lai varētu ievērot pagaidām paredzamās prasības, tā kā, forši. Dzīvosim, redzēsim. Tā, Sija ieroči, tātad jubileja būs. Ir viens pasākums, kur jūs esat aizsākuši, man liekas, pagājušajā gadā. Tāds, kāds vispār nekad nav bijis, kāds interesanta formāta pasākums, īsumā pastāst. Šogad būs? Būs. Pastāst, kas tas ir? Jā, tātad pēc pagājušā gada diviem izaicinājuma kausiem ir nosaukums. Pēc pagājušā gada diviem pasākumiem mēs, kā pēc pirmā, tā arī pēc otrā, mēs sapratām, ka mēs esam atbildīgi par to, vai par tiem, kurus mēs pieredinām. Tā loģiski. Nu jā, un es teiktu tā, ka tās emocijas un atsauksmes, kuras mēs saņēmām, ir viennozīmīgs simbols, ka to ir jāturpina. Signāls. Jā. Spēcīgs. Jā, pilnīgi noteikti spēcīgs. Un attiecīgi arī šajā gadā mēs esam jau sākuši pasākumu plānošanu. Šobrīd gan sevišķi detalizēti es neizplūdīšu, bet, kā jau Oskars pirmīt minēja, tad mūsu Facebook lapā būs iespēja pirmajiem uzzināt par to, kur tas notiks, kādus lektorus šogad uzaicināsim un kāds būs pasākuma formāts. Jā. Pastāst par iepriekšējiem, lai cilvēki saprast. Tās nav vienkārši kaut kādas sacensības, kaut kāds izaicinājums, kaut kas notiek. Tātad no rīta notiek lekcijas? Jā, precīzi. Nosaukums izaicinājuma kausas varbūt mazliet rada tādu mulsinošu to efektu. Pastāst to programmu, kāda bija. Jā, bet faktiski es arī tā ieskicēšu, kāpēc izaicinājuma kausas, jo mūsuprāt, tas ir katram pašam sevis izaicināšanas process. Bet tātad pasākuma koncepts bija tāds, ka dienas pirmajā daļā mednieki, šāvēji, sporta šāvēji un citi entuziasti bija aicināti apmeklēt mūsu uzaicināto lektoru lekcijas. No lektoriem var pieminēt tādus Latvijas šaušanas un medību nozarē pazīstams cilvēkus kā Agnis Dombrovics, Vilnis Jaunzems, Aivars Bundzens, Edgars Fogels. Faktiski, tātad jā, dienas pirmajā pusē tādi kā... Tie semināri? Jā, okay. Semināri. Un pēc tam bija praktiskās nodarbības šaušanā ar maskalibra ieročiem, ar vītnistobra ieročiem, kas nav maskalibra ieroči. Bet tālajā distancē. Jā, tad ar maskalibriem 50 un 100 metru distancē, savukārt ar lieliem vītnistobriem 100 līdz 300 metru distancē. Pa gongiem bija. Jā, un teiksim tā, pa gongiem, un tā ideja kāpēc pa gongiem, lai medniekam, kurš atbrauc uz šādu pasākumu, un viņš iepriekš varbūt nav šāvis šādā distancē, tas gongs dod to ar savu skaņu dod to trāpījumu sajūtu, un otrs, ka to arī optikā, ja tu turpini skatīties uz mērķi, kā tam vajadzētu būt, ja, tad tu arī redzi, kā viņš nokustās, kā viņš šūpojās. Ja. Un tā. Tātad viens pasākums bija Madonas pusē, Šautuvē palejas, otrs pasākums bija Ventspils pusē. Es gribu teikt, ka tie pasākumi nenotiks tikai vienā vietā, bet tā kā viņi varētu notikt dažādās Latvijas pusēs. Jā, tieši tāpat kā pagājušajā gadā mūsu mērķis bija, lai lai vieniem nav jābrauc pie otriem un otriem, jā. Bet kā mēs novērojām, tad faktiski Jā. Brauca arī no pirmā pasākuma brauca uz otro, tā kā tas to arī mēs uzskatām par atzinības, kā saka, simbolu. Jā. Lūk, un arī šogad plānojam pasākumu veidot tā, lai tas būtu, protams,
aktīvākiem entuziastiem attālums nav šķērslis, bet ja nu tomēr, teiksim, nu, negribas tik tālu braukt, tad būs tāda labāks pārklājums, lai Okay. Jā. Nu ko, super. Tā, manuprāt, mums draugi mīļie, ir jums neliels pārsteigums no SIA ieročiem. SIA ieročiem ir pārsteigums jums. Tā būs kaut kāda nosacīti. Kas tas būs? Mēs neteiksim, kas tas būs. Būs pārsteiguma dāvana. Jā. Vienam, diviem, pieciem. Nu, lai iet divi. Lai iet divi. Diviem no jums, kas komentārā zem šī video atbildēs uz SIA ieroču uzdoto jautājumu. Jā, SIA ieroču uzdotais jautājums varētu būt, piemēram, kādā ražotājā Krekls šobrīd ir Oskaram, nu, kā saka, kāda ražotāja Krekli ir uzvilcis Oskars šodien? Lūdzu, aiziet, rakstiet komentārā un, starp citu, neaizmirstiet vēl uzrakstīt. Vēl ir bāzi komentāriņi, ka ir vēl viens ieroču, nu, kā lai saka, laikam ieroču mednieku tīkls, laikam, jā, Eiropā, pasaulē, Amerikā, jā, pazīstams. Jā, sapratu, par ko tu runā. Jā. Kuru vērts pieminēt, bet jūs ierakstīt komentārā, kurš tas ir, caur kuru, attiecīgi, visu, kas šajā veikalā ir, man tagad grūti pateikt, uzreiz nepieminot konkrēto vārdu, ir preces, kuras, nu, vienmēr veikalā, nu, nevar visu tā kā piestumt pilnu, un tas sortiments ir vienkārši vaiprātīgi daudz, bet ir kaut kādas specifiskas lietas, kuru mednieki grib pasūtīt, un tas atrodas tikai kaut kādos Eiropas veikalos, piemēram, vai pasaules veikalos, vai Amerikas veikalos. Tad, nu, ir viens Eiropā viens milzīgs veikals, interneta vietne, kuru pārstāv arī SIA ieroču. Respektīvi, visu, kas ir tur, var caur ieročiem iegādāties. Tās piegādes maksas arī kaut kādas, ja tur ir tā pati cena, kas ir tur. Faktiski, vai tas, pa piegāde būs jāmaksā vai nebūs? Nē, faktiski tas ir atkarīgs no preces, jā, no pasūtījuma, jo nu, būs atšķirība, vai tā ir kaut kāda prece, kas maksā 5 eiro vai varbūt 150, tā kā katrs gadījums, jāsaka tā, tiek izskatīts individuāli. Respektīvi, ja jūs pasūtat diezgan palielu normālu kopumu ar kaut kādām precēm, ļoti iespējams pat nebūs pa piegādi jāmaksā, jo tas to varēs izdarīt savu SIA ieroču, un tas ir ļoti, ļoti ērti. Tā kā, jā, precīzi. Un kas tas ir pa veikalu arī, kā jums šķiet, uzrakstiet komentārā, un pēc tam jau nākamajās epizodēs mēs jums pastāstīsim, kas tad tas bija pa veikalu. Tā kā tā. Arvid, tev ir kāds novēlējums medniekiem? Jā, medniekiem es gribētu taiskāt arī sev novēlēt. Nu, protams, kā vienmēr klasiski šaujam garām. Un mūsu uzņēmuma vērtība ir cilvēks. Un cilvēks, tas ir cilvēku mēs uztveram kā vērtību gan mūsu uzņēmuma komandu, ir pārdevēji, noliktavas speciālisti, ieroču remonta meistari un visi pārējie, kuri ir iesaistīti mūsu uzņēmuma darbībā, tie ir klienti, kuri tātad nāk pie mums un atgriežas. Nu jā. Iedzert kafijas starp citiem veikaliem. Tie ir mūsu sadarbības partneri, gan esošie, gan nākotnes un tāpēc es novēlu, lai arī jums šī pati vērtība saglabātos. Un man šķiet, tad dzīve ir tādā labā kvalitātē, kad ir tāda laba vērtība kā cilvēks. Kā cilvēks. Jā. Būsim cilvēcīgi. Paldies, ka šodien paldies, bija. Oskar. Nu vai, šaujam garām. Šaujam garām. Jaktei būt. Dārgie draugi, šodien mums bija diezgan gara epizode, man liekas. Nu nevēl, tas 113. 113. Mēs viņu vienkārši stumām. Ceru, ka jums bija interesanti. Neaizmirstiet standarta komplektiņš. Liekam laiku zem šī video, ja jums tas ļoti patik. Neaizmirstiet sekot mūsu gan Facebookā, gan YouTubeā. Uzspiežiet zvaniņu un tie, kas vēlas mūs īpaši atbalstīt, abonējiet YouTubeā īpašo 764 vai 243. Tieši tur būs īpašs materiāls vienmēr, kaut kādas versijas ar video, kurus mēs nerādīsim parasti publiski. Būs semināri, būs vēl kaut kas interesants, tā kā
esiet kopā ar mums, abonējiet mūsu, tādējādi jūs atbalstat visu to, ko mēs darām. Nu jā, esiet atbildīgi rīkojoties ar medījumu gaļu, nemēslojiet mežā un šaujiet garā. Es teikšu pie vēla, atā tiekamies nākamajā epizodē. Ņemamies nost. Masts beidzies.